Ikdienu Latvijā policija uz valsts ceļiem, diemžēl, aiztur autovadītājs, kas pie stūras ir sēdušies alkohola reibumā. Un, protams, īpaši liela vērība tam pievērsīs Jāņa laikā. Jā, un jāplūko statistika, tad šogad no gada sākuma līdz 14. jūnijam valsts policija fiksējusi jau bija 1532 dzērāju šoferus, no kuriem lielākā daļa bijuši vadītāji lielā alkohola reibumā, proti virs 1,5 promīles vēri autovadītāja alkohola reibumā bez transporta līdzekļu vadīšanas tiesībām. Par drošību svētku laikā uz auto ceļiem. Atgādināsim sarunā ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, mēs raidījuma gaitā secinājām, ka apmēram, mēs tā apaļojam uz augšu, apmēram 47 tūkstoši Jāņu strādā, dzīvo Latvijā. Mans jautājums, daļa arī strādā. Jā, un mans jautājums ir ļoti konkrēts, nezinu, kāds būs atbilde, cik Jāņu strādā Valsts policijā. Ja es pareizi saskaitīju, tad Jāņi ir 176. Un līgas ir 46. Aha, nu redz, ļoti, ļoti precīzi saskaitījums. Tā kā es ceru, ka tie skaiti ir precīzi un pareizi. Proporcionāli korelē ar kopējo Jāņu un līgas skaitu, kas šķiet, apmēram tā varētu būt. Jā, bet nu, jāteic, jebkurā gadījumā Valsts policijā, protams, strādā cilvēki, kuru ceļu satiksmes drošība nekad neatstāja novārtā, pievērsta īpaša uzmanība. Protams, arī Jāņos diezgan karsts darba cēliens jums priekšā. Kādi ir Valsts policijas plānotie pasākumi un kādā tad īsti režīmā strādāsiet? Jā, kā katru gadu jau no šodienas uzsākam strādāt īpašā režīmā līdz pat 26. Datumam, tas ir pirmdiena. Un šajās dienās organizēsim darbu mazliet savādākā ikdienā, proti vairāk veiksim šīs masveida transporta līdzekļu vadītāju pārbaudes ar mērķi novērst šos te potenciālos draudus, konstatēt šos vadītājus, kuri ir sēdušies pie stūras, diemžēl, reibumā un pārtraukt šo pārkāpumu. Ja, mēs jau minējām to statistiku gada. Kādu gadu, nu, pusgads knapi, vai ne, laikā līdz pa 1500, aptuveni pusotras tūkstotis, ļoti stiprā arī reibumā. Jūsu skaidrojums, nu, kā tas skaitlis varbūt tik liels, ņemot vērā, ka tik bieži runājam un atgādinam, un sodi vēl ir palielināti, un tomēr? Jā, acīm redzot, šie te izmaiņas likumdošanā ne uz visiem iedarbojās, mēs jau to sapratām sākumā, bet kopējais skaits tomēr samazinājies šajā, teiksim, 5 mēnešos, salīdzinājumā ar iepriekšējā gadu ir tomēr 340 dzērāju šoferi mazāk aizturēti. Tā kā noteikti šie grozījumi uz daļu ir iedarbojušies, jo tāpēc jau šiem grozījumiem ir jēga vispār virzīt kaut ko tam līdzīgu, bet, diemžēl, jā, droši, ka daudzi nemaz šo neņem vērā, un te jāsaprot tas, ka mēs esam secinājuši, ka tādā lielā alkohola reibumā šie cilvēki nedomā ne par sodu apmēru, ne par sekām, kas var iestāties, ko viņi var izraisīt. Bet tas ir recidīva gadījums, pārsvarā tie, kas dzer, tie dzer, nu, tā brutāli runājot, vienkārši tie arī biežāk tiek pieķert atkārtot, vai tomēr tas mainās kontingents un nav tā vienot. Ir arī tāda, bet no šiem 1500 vadītājiem, diemžēl, ir 1000 vadītāji, kas ir reibumā pusotras un lielākā promiļa daudzumā. Savukārt no šiem 1000 apmēram puse ir tie, kuriem vadītāja apliecība jau ir atņemta iepriekš un nav atjaunota vai vispār nekad nav bijis iegūta. Tā kā tas ir tas kontingents, kas nedomā ne par sekām, ne par atbildību, ko viņš saņems. Kā ir ar sabiedrību, ko vispār sabiedrība var līdzdarboties, teiksim, šajā ziņā, kāda ir tā līdzatbildība sabiedrībai kopumā? Mēs aicinām sevišķi šajos svētkos, kad svinēšana notiek tādā mērogā tieši līdzsvinētājus, arī pievērst uzmanību šiem te autovadītājiem, kuri domā sēsties pie stūras tādā stāvoklī, nepieļaut to darīt visu iespējamo, jo saulēcīgi pirms svinības uzsākšanas tomēr vienoties par to, kurš tad būs autovadītājs, vai arī kurš tad būs tas, kurš nepieciešamas gadījumā var sēsties pie stūras. Jā, nu nevēlt arī šobrīd. Kampaņa ar krietni tādu skarbu vēstījumu tiek īstenota, kā apguldīt vieglāk nekā apbedīt. Bet uz priecīgās notas. Skaidrs, ka darbs un darba būs daudz, bet nu, kaut kā taču svētkus arī atzīmēsiet noteikti, vai ne? Jā, šogad esam nolēmuši palikt pilsētvidē. Paskatīsimies, ko piedāvā Rīga. Droši apmeklēsim kādu pasākumu un tad jau redzēs, kāda ir atšķirība no svinēšanas ārpus pilsētas un pilsētā. Jā, Rīga daudz piedāvās, tāpēc zaļu tirgus, tas ir tikai viens no piedāvājumiem. Jā. Un droši vien, ka jābeidz mums ir ar tādu atkal varbūt ne to skarbo, lai gan no jūsu puses, protams, vajadzētu būt arī kā represīvās iestādes pārstāvis skarbam tādam mudinājumam, bet vēlējumu varbūt svētku laikā no jūsu puses gan cilvēciski, gan profesionāli mūsu skatītājiem. Noteikti visiem priecīgus svētkus, laicīgi un pareizi visu izplānot, laicīgi atgriezties mājās, darba vietā un visiem dienestiem mierīgu darbu šajā laikā.
Mēs varam tikai pievienoties. Un paldies policijai, kas strādā. Paldies un lai mierīgi svētki. Paldies. Sarunājamies ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes vietnieku.